Jau par tradīciju kļuvušais mūzikas festivāls Liepājas vasara šogad pārdzimis par profesionālās mākslas festivālu. Apmeklētājiem tiks piedāvāti ne tikai koncerti, bet arī teātra izrādes, eksperimentālās performances un mākslas izstādes. Liepājas vasara norisināsies līdz pat 30. augustam, kad gaidāms īpašs notikums Liepājas simfoniskajam orķestrim. Notiks koncertzāles, lielais dzinters, pāru svētki un orķestris uzstāsies topošās ēkas kamerzālē. Vairāk stāsta kolēģi no TV Kurzemes. Šogad festivālā Liepājas vasara galvenajā lomā čels. Tam īpaši veltīti trīs koncerti. Sajūsmu klausītājos izraisīja koncerts Modernais čels, kurā Liepājas orķestra čelu grupas koncertmeisters Ēriks Kiršfelds parādīja, ka šis instruments var iegūt pavisam citu raksturu, ja skaņu apstrādā ar modernajām tehnoloģijām. Mans profesors Villerušs pagājušajā gadā dzirdēja vienu skaņdarbu, ko es šādā veidā spēlēju. Viņš teica, paspēlējies, pēc tam jau atkal ķersies pie normālām lietām. Tas ir viņa viedoklis, redzēs laiks rādīs. Šovakar klausītāji bauda leģendārās grupas Remix cover versiju koncertu, un vēl festivāls piedāvās sešus koncertus, tostarp Ilzes Zariņas vijoles solo sniegumu. Viņa gan pretēji kolēģim čelistam pieturās pie klasiska instrumenta skanējuma. Teikšu godīgi, es droši vien neuzņemšos šādu lietu. Es vēl meklēju ar savu parasto violi daudz ko. Festivāls aizrit gaidot koncertzālu Lielais dzinters, svinot ēkas spārsvētkus. 30. augustā Liepājas simfoniskais orķestris pirmo reizi savās topošajās mājās sniegs koncertu. Tajā pirmatskaņojumu piedzīvos Kārļa Lāča īpaši šim notikumam radītais 10. Liepājas koncerts. Arī pats komponists piedalīsies tajā. Tie, kuri tomēr kaut kādā ziņā nokavēs vai tomēr gribēs dzirdēt šo koncertu, būs iespēja viņu dzirdēt arī dzīvajā translācijā, kādā no Liepājas, es vēl nezinu precīzi kur, bet kaut kur Liepājā ar visu video ekrānu un skaņu. Šogad festivāla Liepājas vasara klāsts papildināts arī ar citām kultūras aktivitātēm, bet festivāla izskaņā 30. augusta vakarā Liepājas pludmalē skanot latviešu un ārzemju dziesmu aranžējumiem svinēs senās uguns nakti. Laura Drēziņa, Rēns Anziķis, TV Kurzeme.